Lai arī šodien spožā saule rādīja zobus un neviens vien augstumā drebinājās, ārsts uzsver, tagad pirms sauļošanās sezonas sākuma ir īstais brīdis pārbaudīt dzimumzīmes un ādas veidojumus. Būt saules sardzē nozīmē pareizi lietot saules aizsarkrēmu, valkāt saules brilles, nosedzošu apģērbu un saules platmalu cepuri. Izvairīties no tiešiem saules stariem laikā no 10:00 rītā līdz 4:00 pēcpusdienā, kā arī veicot regulāras ādas pašpārbaudes, jo atgrīna klāts ādas vēzis ir sekmīgi ārstējams. Tas ir tas galvenais – profilaktiskam dermatoskopiskam izmeklēšanai, lai pacertas melanomas, jo viņi ir ļoti ātri izplatās, ja, un tad dermatoskopiju neviens līdz šim pagadam nevar aizvietot. Melanomas pacientu atbalsta biedrības pārstāve Sondra Zaļupe par melanomas diagnozi uzzināja pirms 7 gadiem. Viņa piedalās kampaņā, lai mudinātu cilvēkus nebaidīties un doties pie dermatologa. Es ļoti ceru, ka mans piemērs atkal un atkal atgādina un parāda to, ka ir iespēja to teiksim, no tā visu izvairīties, ka mēs izgāju cauri tie soļi, lai sevi pasargāt nav nemaz tik grūti, un tas nav tik sarežģīti, un tas ir tiešām efektīvi. Mēs varam, jo šie saules apdagumi, tieši tie sarganie pirmie saules apdagumi uz mūsu ādas ir visbīstamākie. Melanomas cena ir pārāk dārga un pārāk smaga. Saskaņā ar jaunākajiem globālajiem aprēķiniem, vairāk nekā 3/4 no visiem jaunatklātajiem melanomas gadījumiem ir saistāmas ar ultravioletu lietā starojuma ietekmi. Madara Līcija, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.